Re, viss ēters ir te! Ārsti neiebilst pret svētku svinēšanu, ja vien tas notiek prātīgi. Pagaidām intensīvajā terapijā brīvu gultu vēl ir, tā nopietni uzsver reanimatologs Roberts Stašīnskis. Visu šo gadu viņa darba vietā Rīgas Austrumu slimnīcas toksikoloģijas un sepsis klīnikā nāve bija ļoti klātesoša. Lai kā Covid pacienti un ārsti cīnītos, vīrus ņēma virsroku. Un pie Roberta Stašīnska devās Aikīnsa. Un šogad pēc netīrās zonas un skatītāju absolūta balsojuma tā viena egle ir jūsu rokās. Man pilnīgi. Jā. Rēzīt, tu mīļais. Tā, un kas mums ir šeit? Jēzīt! Kamēr mēs ar vienu, otrs nomies par to laiku. Visi šie jums ir tiesības būt alternatīvi domājušiem. Nu tad arī līdz galam. Ārsts Roberts Stašīnskis ziņu dienesta filmā Netīrā zona 2 nāves pļauja vārdus īpaši neizvēlējās. Viņš teica, ka respektē viedokli nevakcinēties pret Covid, bet tādā gadījumā nevajadzētu smagi slimojot atņemt gultu intensīvajā terapijā kādam, kurš ir vakcinēts un kuram tā vajadzīga pēc operācijas vai citas saslimšanas dēļ. Ja mēs laikam esam tādā vecuma grupā, kad nu jau es drīkstu teikt visu, ko es domāju un kā es domāju. Šādu egli ir pelnījis ik viens, kurš šī nodaļā strādā, ik viens, kurš iet, kurš no rīta līdz vakaram, no vakara līdz rītam ņemās, darās, jo mēs gurstam, es noteikti gurstu, es domāju arī citi, un šādu veidu patīkam pārsteigumi, te atkal iedot impulsu un iedot kaut ko tādu foršu, lai atkal gribētos un varētu un viss notiktos. Par gadumiju, kurā atļautas ballītes, viņam ir dalītas jūtas. Ļoti piesardzīgi, jo, protams, skaidrs viens, kad patreizējā brīdī mums vēl tukšas gultas ir. Bet, ja ballīte iet uz urā, tad to gultu limits ir visai ierobežots un kāds paliks ārpus šīm gultām. Tāpēc viņš novēl šo svētku svinēt ar prātu. Sākt ar prātu, ar domāšanu, ar līdz domāt, ko mēs daram, kāpēc mēs daram. Ārpus darba dakteris Stašīnskis novērtē cilvēciskas attiecības. Pirmkārt jau man prieku rada paši cilvēki. Paši cilvēki, kas mums ir apkārt, jo patiesībā mēs sev nenovērtējam, un tie cilvēki ir vien forša lieta. Ja nebūtu to cilvēku, nebūtu super ģimene, nebūtu super kolēģi, nebūtu ko, tad mēs būtu nekā. Protams, ar to varbūt nevienmēr pietiek. Vajag paslēpot, vajag paskriet, vajag kaut kādas bumbas paspēlēt. Nu, tas viss ir. Covids joprojām šeit ir ļoti klātesošs. Arī intervijas laikā atved nākamo pacientu. Tas ir atkal kārtējais pacients ar šo pašu moderno patoloģiju, pacients, kuram trūks skābeklis un par kur visa šī komanda, kura ir pelnījuši šo egli, turpin cīnīties. Šajos svētkos ārsts nedežūrēs, būs kopā ar saviem mīļajiem. Pēc smagā un grūtā Covid gada viņi visi to ir pelnījuši. Aiki Inciņus Graudiņš, Latvijas televīzija.